Četri jaunieši vēl pāris minūtes pirms pasākuma sākuma vienības laukuma stūrī nolika petardi, kas izšāva uz sekundi divām, radot spalgu, skaņu un dūmus. Jaunieši netraucēti notikuma vietu pameta. Pasākuma laikā šāvieni atkārtojās vairākās vietās netālu no vienības laukuma. Esam rūpīgi izvērtējuši gan jauniešus, gan viņu iepriekšo, teiksim, tā vēsturi, gan arī sadarbības partneri mums ir snieguši šādas te ziņas. Nu, neliecināja nekas šobrīd, ka tas būtu bijis tāda provocēta akcija uz šo te pasākumu. Petardes šautas, lai izklaidētos. Tā bijusi sabiedriskās kārtības traucēšana, noskaidrojusi valsts policija. Jauniešu ālēšanās nav neierasta lieta Daugavpilī, taču ne šādā diennakts stundā. Pasākuma organizātore un vadītāja uzsver, ka kārtības sargiem uzticas, taču maz šaubas par jauniešu motīviem. Tā rīcība izskatījās ļoti koordinēta. Šaušana bija gan Ukrainas himnas laikā, gan klusuma brīdī, kad mēs ieturējām klusuma brīdi par Ukraiņu varoņiem, kas gāja bojā, un tā tālāk. Un tāpēc es noteikti uzskatu, ka šo vajag tiešām ņemt nopietni. Organizatore ar šīm bažām vērsusies Valsts drošības dienestā. Jautājumi atsalieciniekiem radās arī par to, vai huligānus nevarēja aizkavēt jau pašā pasākuma laikā. Valsts policijā skaidro, ka sākumā domājuši petardes metuši garām gājēji, bet izanalizējot video novērošanas kameru ierakstus, pirmās aizdomas nav apstiprinājušās. Jaunieši pilsētā atgriezās arī nākamajā nedēļas nogalē. 500 eiro maksimālais sots mēs esam piemērojuši vidējo no 200 līdz 300 eiro naudas sodu šiem te jauniešiem par sabiedriskās kārtības traucēšanu. Šis tiešām ir kaut kas, ko vajag sodīt, lai nākamreiz, kad kāds iedomājas, ka varētu organizēt tādas provokācijas, lai viņiem būtu bail un lai viņi neuzdrošinātos. Atbalsta pasākumā Ukrainai Daugavpilī piedalījās apmēram 200 cilvēku, tostarp kara bēgļi. Dinija Ļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.